Čau visiem, mums jauns video mūsu kanālā. Jo, Reku šitā stroika. tieši tā. Ko mēs darīsim? Mēs pisīs tajā stroikā. Nu, drīzāk iesim tajā stroikā. Jā, pisīsimies. Mēs bijām tajā stroikā pirms tam. Bet tur ir, cik es sapratu, Signalizācija. jā, sensori tipā. Jā. Tāpēc jāskatieties, kā mēs kāpjam šeit iekšā. Un uzspiedu laiku. Jā, uzspied laiku, piesako Instagramā visur. Jā, un abonē šo kanālu. Arī. Viss link būs aprakstā. Jā. Tieši komentāros, kāds video gribas redzēt. Kručo mēs ielīdām. Nē. Kručo es sev šodien šeit abi ieliku. Es šitu pats attaisīju. Vaļā. Jā. Uz otro sadaļu. Es skaties tā, mūs nekatām. Jāatrauc, tur no mašīnas trauc. Bet, tur bija sensori. Tāpēc nebija jēgas baigi tur iet. Mēs tam atnācām šitā paktā. Jā. Šitais arī bija jau šodien? Jā. Pohu. Šitā arī izslēdzīs. Tur mājas ir tādā pusē. Sí. Jā, tur. Ļeķi. Nāc šitā. Tur šreiz, kad šitā stroika. Es arī būtu tieši tāds. Šitā varētu uzkāpt no augšā. Kaut gan es tik tālu un nebraukšu augšā uzkāpt. Jā, viņš jau uzkāpt tik augšā tā. Jā. Šķiet aizlaktā. Jā. Pārbaudīs zemi. Ej, noskot pokus, lai es attaisītu. Короче, если вы сейчас отбил цитат, парадит.
PARKOUR.WORKOUT un viņa Instagramā. Kāds tev ir Instagrams? M.Freemans16. Jā. Tepat ir apakšā tas links. Varat iet iečkot. Šeit. Davai, es arī uztaisīšu. Bet garši tāds huņi neesam darījuši. Davai. Skrien. Jā. Damn. Ir labs. Vai paņem. Tev ātrāk. Var. Fuck. Oh, what? Here I'm from.
Kā pieredz, ja jums patīk šis video, Mēs uzspēju laiku abonē, piesakām mums Instagramā, un tagad mēs brauksim uz nākošo vietu, parkūrot. Tur jūs redzēsiet jau nākošais kadrs. Tad tiekamies.